Halo, sveiki, dārgie frisbee draugi! Mēs atgriežamies tiešā ēterā. Kā jau visu dienu mums šodien ir Rīgas rudens trejauts. Mēs atrodamies Ogres 1. vidusskolā, un šobrīd norisinās tikko sākusies ļoti spraiga spēle starp Hardcore Ultimate vīriešu komandu no Rīgas un Ultimate Decision komandu arī no Rīgas. Spēles stili abām komandām ir ļoti līdzīgi, jo es domāju, ka treniņi vairāk vai mazāk notiek šīm komandām kopā. Pirmais punkts Renārs Niedra no Hardcore Ultimate komandas. 1-0. Hardcore Ultimate izvirzās vadībā. Ātri iepazīstināšu jūs ar komandas sastāvu. Hardcore Ultimate ir atgriezušies atpakaļ savā vairāk vai mazāk vecajā zvaigžņu sastāvā, ja tā drīkst teikt, jo pirms pāris gadiem viņi bija liela līderi ne tikai Latvijā, bet arī Krievijā, Baltijas valstīs un tā tālāk. Zintis Gaspažiņš ar 2. numuru, Jurģis Ločmelis numuru 4, Sergejs Volkovs numuru 8, Kārlis Malcenieks numuru 9, Mārtiņš Jurjevs numuru 10, Renārs Niedra numuru 11, Niklaus Šnepsts numuru 13, Toms Jurjevs numuru 21. Savukārt pretinieku komanda Ultimate Decision, kas šobrīd arī ir uzbrukumā. Numuru 20 Modris Krastiņš, Krišs Apšanieks ar 7. numuru, Gins Mucenieks numuru 11, Andrejs Bakašs numuru 17 un Krišs Apšanieks lieliski layoutā notver diska zonā. 1-1 rezultāts. Ar numuru 14 pie Ultimate Decision startē Renārs Čeredņičenko, Māris Jankovskis numuru 19, Rudolfs Sniķers-Sproģis numuru 27, Dainis Jakavels 85. numurs un Imants Deņisovs numuru 1. Dainis Jakavels izdara pārmetienu un Hardcore Ultimate komanda uzbrūk. Zintis Gaspažiņš parāda brika atzīmi, paņem disku un iet uz brika punktu, no kurienes arī sāks uzbrukumu. Abas šīs komandas pēc 2 nedēļām startēs Rīgas rudenī 2015, kas solās arī būt interesants turnīrs. Toms Jurjevs, Zintis Gaspažiņš saspēles vadītājs un Niklaus Šnepsts raida precīzu otro griezto piespēli tieši zonā. Renārs Niedra to veiksmīgi gūst un ātri punkti šodien 2-1. Aiziet, Hardcores izdara pārmetienu. Šī spēle solās būt interesantā, jo ir ļoti ātras rezultātīvas piespēles. Ļoti skaisti, man liekas, skatītāji liels prieks skatīties šo spēli. Imants Deņisovs piespēlē to Apšaniekam, Apšanieks Sniķers-Sproģim un 3. piespēle Muceniekam zonas labajā stūrī, malā. Zintis Gaspažiņš tver disku. Skatās stāvo piespēle un 3. piespēle pāri puslaukumam. Ločmelis un ar 2 3. piespēlēm gūts punkts Renārs Niedra no komandas Hardcore Ultimate. 2-2.
3-2 atvainojos rezultāts. Niklaus Šneps no komandas Hardcore Ultimate izdarīs pārmetienu. Sniķers Sproģis iesāk uzbrukumu. Jankovskis ar disku. Neko negaida apšiniekam. Apšinieks meklē. Mierīga piespēle atpakaļ Deņisovam. Tālāk Sniķers Sproģis to piespēle atkal Jankovskim uz vidu. Ļoti uzmanīgi spēlē. UD komanda. Gins Mucenieks lauž pusi un piespēlē to Deņisovam, taču atpakaļ Muceniekam, Mucenieks Jankovskim. Jankovskis raida trešo un Kriša apšinieks veicot layoutu. Mēģina to notvert diezgan neveiksmīgi. Nebija tāda iegriezta piespēle. Hardcore Ultimate ir iespēja gūt punktu. Zintis ar disku. Gaspažiņš. Raida trešo piespēli. Toms Jurjevs augstā lēcienā tver. Niklaus Šneps ar disku. Zintis raida trešo piespēli. Un malcerīgs Gins. Drusiņi neveiksmīgi sanāca. Varam redzēt, ka Hardcore Ultimate stils, kā vienmēr, indoor sezonā ir bijuši tieši trešās piespēles. Asas trešās piespēles, augsti lēcieni. Lieliski, lieliski nospēlē Ultimate Decision komanda. Ar vienu piespēli pāri visam laukumam. Gins Mucenieks gūst punktu Ultimate Decision komandai. Interesanti, 3-3. Un spēle, man liekas, ir tikko sāksies. Dainis Jakovels, ļoti pieredzējis spēlētājs, veiks pārmetienu. Un disku tvēr, neko negaidot Zintis Gaspažiņš un piespēlēt Tomam Jurjevam, kurš šajā spēlē ir saspēles spēlētājs. Parasti viņš ir zonas spēlētājs. Ļoti lieliski saspēlējis Hardcore Ultimate komanda Toms Jurjevs. Otrā grieztā piespēle Jurģim Ločmelim. Labajā zonas malā. Hardcore Ultimate gūs punktu. 4-3 rezultāts. Ultimate Decision komanda nedrīkst iestāties tāds lūzuma punkts, kas parasti spēles laikā visām komandām vai nu vienai vai otrai iestājas. Un tad pretinieks to var izmantot. Uzbrukums Ultimate Decision komandai. Jānotur līdzvērtīga spēle. Es domāju, līdz galam. Dainis Jakovels parāda briku un iet uz briku atzīmi. Dainis Jakovels un drusiņi neprecīzi nenolasīja. Hardcore Ultimate mierīgi lēnā garā. Veiks uzbrukumu. Renārs Niedra ātri izskrien un drusiņi stress, teiksim tā. Un Rudolfs Sniķers Sproģis ar disku. Gins Mucenieks ļoti skaisti izskrien un es jau domāju, ka būs lauž pusi. Atpakaļ Sniķers Sproģim, Sniķers Sproģis Jakovelam. Jakovels Dainis Krišam apšiniekam, apšinieks neko negaida Jankovskim. Jankovskis ātri atdod piespēli Jakovelam. Sniķers Sproģis ar disku un spēle tiek apturēta, jo tika nosaukts pik. Disks paliek pie Daņa Jakovela.
Dainis Jakavels izmanto pretinieku, lauž pusi. Gintam Mucenieks. Gins Mucenieks dod atpakaļ piespēli Jakavelam. Tālāk Sniķers Proģis ar disku meklē zonā, bet nav pārliecināts. Un Dainis Jakavels neko negaida un Krišs Apšinieks labajā zonas stūrī gūst punktu. Lieliski, 4-4 rezultāts. Lieliski saspēle šodien novērojam abām komandām. Hardcore Ultimate ir mazliet asāki, savās piespēlēs drošāki, vairāk izmanto pleidus un trešās piespēles. Un Ziņas Gaspašiņš saspēles vadītājs ar disku. Laukumā arī redzam un aizsardzība no Ultimate Decision puses, par ko paši ir ļoti, ļoti priecīgi. Un lieliski nospēlē Dainis Jakavels. Un ir izcīnījis savai komandai uzbrukumu Renārs Čeredņičenko ar disku. Mierīgi atdod atpakaļ Dainim Jakavelam. Dainis Jakavels atpakaļ Čeredņičenko. Un Čeredņičenko negaidot, izmanot savus pretiniekus. Arī Sergeju Volkovu, kurš vairāk vai mazāk ir arī Latvijas frīzbija jomā zināms kā treneris. Un tagad ir atgriezies pie Hardcore Ultimate sastāvu spēlētājiem. Ko Ultimate Decision ir izmantojuši lieliski savu iespēju un guvuši punktu. Kā rezultātā izvirzās vadībā 5-4. Sniķers Proģis izdara pārmetienu, Gaspašiņš atkal disku spēlēja Tomam Jurjevam. Jurjevs Niedram un Niedra ar otro piespēli saspēlēs savu komandas biedru Niklāvu Šnepstu un gūst punktu. 5-5. Spēle joprojām iet punkts punktā, un, man liekas, tas ir arī pats interesantāks, jo, kā jau es varbūt minēju, abas komandas ir diezgan vienlīdzīgas. Spēles stili ir diezgan līdzīgi. Neprecīzi trešā piespēle. Nenolasīja komandas biedrs. Un Ultimate Decision zaudējuši uzbrukumu. Ziņas Gaspašiņš iet pēc diska. No laukuma malas. Sāksies uzbrukums, un Ziņas neko negaida. Un šoreiz atkal neprecīzi. Tika nosaukts sots, un Ziņas Gaspašiņš vēlreiz ar disku. Tagad mierīgāk tiek izspēlēts Jurģim Ločmelim. Laukuma vidū. Viņš to padod tālāk malciniekam uz malu. Tālāk Niedra. Ātrā izskrējienā gūst piespēli. Piespēlē pa diagonāli Jurjevam. Jurjevs brālim Jurjevam. Un raida trešo piespēli zonas malā. Hardcore Ultimate izvirzās vadībā ar 6-5. Var novērot šajā spēlē interesantus momentus, daudzus layoutus. Niklaus Šneps izdarīs pārmetienu. Komandas ir gatavs uzbrukumam. Sniķers Proģis ar disku. Pirmo piespēli Čeredņičenko uz malu padod
disku. Apšinieks lieliski tver piespēli, neizkāpjot no laukuma. Atpakaļ Sniķersproģim. Sniķersproģis meklē zonā un Krišs Apšinieks gūst punktu. 6-6. Gaspažiņš ar disku. Vada savu spēli. Malciniekam. Malcinieks Volkovam. Volkovs grib padot tālāk pupi. To arī dara. Jurjevs ar disku. Laukuma malā. Mazliet satraukums valda un atspēlē atpakaļ Volkovam. Gaspažiņam. Gaspažiņš ar disku diezgan tālu no savas zonas. Bet pacietīgi un lēnām viss tiek izspēlēts. Šneps ar disku. Izmet un neko negaida un skrien uz zonu. Pretnieks līdzi. Gaspažiņš ar disku. Volkovs. Volkovs ar disku piespēlē pirmo piespēli Šnepstam un Šneps otro griezto piespēli. Piespēlē Malciniekam zonā. 7-6. Hardcore Ultimate vadībā. Taču komandas ļoti vienlīdzīgi spēlē, ļoti vienlīdzīgi. Krišs Apšnieks ar disku. Sniķersproģis. Disks laukumā, tiek pasparts malā un tiek raidīta trešā piespēlē Muceniekam zonas labajā stūrī. Rezultāts ļoti skaists. 7-7. Renārs Čeredņičenko izdarīs pārspēli ar otro piespēli. Un Zintis Gaspažiņš neko negaida, notver to un piespēlē to Volkovam. Volkovs tālāk Jurjevam. Jurjevs tālāk Muceniekam. Atvainojas Niedram. Atkal Niedra pie diska. Niedra to raida. Ļoti viltīgs gājiens. Ļoti viltīgi tiek izspēlēts. Ultimate Decision ļoti labu aizsardzību ir uzlikuši pret Hardcore Ultimate, taču tas neaptur spēlētājs un izmanot viņus un neparedzamajā pusē izdara piespēli. Kā rezultātā 8-7 rezultāts Hardcore Ultimate labā. Ko Ultimate Decision ir jāizdomā. Var redzēt, ka spriedze laukumā ir. Jankovskis ar disku. Viņu pretinieks piespiež pie malas, bet viņš raida otro griezto. Un es teiktu, ka pat diezgan veiksmīgi, jo Sniķersproģis to pat tiešām lieliski nolasa.
un brīvi to notver zonas vidū. Lieliski piespēle, tiešām. Var redzēt, kā abas komandas ir saspēlējušās. Un tagad parāda visu, ko māk. 8-8 rezultāts. Čereņčenko izdara pārmetienu. Zintas Gašpažiņš pie diska. Pirmā piespēle Jurjevam. Jurjevs pamāna un tālāk Šnepstam. Šneps tālāk pa upi padod to brālim Jurjevam. Lieliski, ka komandā spēlē 2 brāļi. Tas man vienmēr ir paticis. Un lieliski trešā piespēle pāri visam laukumam. Toms Jurjevs ir atgriezies savā fitākā zonas spēlētājs ar 3. piespēlēm, jo viņam tās vienmēr ir sanākušas lieliski nolasīt. 9-8. Latiņa ir uzlikta. Niklaus Šneps izdarīs kārtējo pārmetienu. Un Ultimate Decision komandai ir jāuzstājas aizsardzība. Es domāju, ka ir pēdējais brīdis, lai panāktu un izvirzītos vadībā. Bet, protams, kad abas komandas grib uzvarēt. Sniķers Proģis pie diska. Un lieliski spēle kļūst drusiņa agresīvāka un aizsardzība arī ir ļoti spēcīga, to var redzēt. Čereņčenko tomēr tiek pie diska laukuma otrā malā. Māna taču atdod to atpakaļ Sniķers Proģim. Sniķers Proģis gaida, pamāna un Čereņčenko tiek pie diska. Volkovs viņu cieši nosedz. Uz zāles vidu tiek padot piespēli Jankovskim. Čereņčenko. Tālāk Jankovskim. Jankovskis pamāna, taču Hardcore Ultimate ir uzlikuši tiešām ļoti spēcīgu aizsardzību. Un tik viegli nekas nav gūstams. Piespēles ir asas, nu lūk arī kļūda, jā. Hardcore, es uzskatu, ka Hardcore Ultimate lika kļūdīties piespēlēs. Laba aizsardzība. Hardcore Ultimate ir nolēmuši pavisam iziet vadībā un Zintis Gaspažiņš raida zonā disku. Un Hardcore Ultimate izvirzās vadībā ar 2 punktiem. 10-8. Ko Ultimate Decision, es domāju, vienalga ir noskaņot pozitīvi, kareivīgi, ir gatavi uzbrukumam. Galvenais tagad ir nekļūdīties un gūt punktu. Tāds ir mērķis šajā situācijā. Dainis Jakovels pie diska. Ļoti uzmanīgi. Jā, piespēlē to Deņisovam. Deņisovs pie diska. Pamāna. Un īsti nav kam atdot, tāpēc raida 3. piespēli. Un Bakašs veiksmīgi to notver. Atdod atpakaļ to Deņisovam. Lieliski saspēlējas Ultimate Decision komanda. Ļoti lēni, precīzi un mierīgi. Jakovels pie diska. Taču jāsaka, ka Hardcore Ultimate ir iedzinuši viņus pašā stūrī, jo tagad nedrīkst nekādā gadījumā kļūdīties. Jo, ja būs kļūda, tad Hardcore Ultimate ļoti viegli varēs gūt punktu. Labi, tālāk tikuši ir drusiņi arī Jakovels Dainis un veiksmīgi piespēlē to Gintam Muceniekam un Gints Mucenieks pavisam prātīgi piespēlē to Deņisovam un laiks ir beidzies. Rezultāts 10-9. Hardcore Ultimate ir mazā vadībā. Panākuši to ar savu gribas spēku.
Interesanti. Interesanti spēle. Ja viņi realizēs savu uzbrukumu, tad spēle būs beigusies. Es domāju, ka tagad Ultimate Decision ir jāizliek visi savi spēki un jāparāda. Jāizdara aizsardzībā pilnīgi viss. Nu, jāmēģina. Zins Gaspažiņš pie diska. Tālāk Jurjevam. Jurjevs pirmo piespēli Niedram. Niedra tālāk pirmo piespēli Volkovam. Un Volkovs ļoti prātīgi neiedeva zonā. Un drusciņ kontakts, bet tas nekas, spēle turpinās. Volkovs pie diska. Atspēlē to mierīgi atpakaļ Gaspažiņam. Gaspažiņš tālāk Šneps. Pirmo piespēli Niedram. Pamādas priekš, taču neielas zonā. Un jā, Toms Jurjevs gūst punktu. Kā rezultātā apsveicam Hardcore Ultimate komandu ar uzvaru 11-9.